izsmalcināts katrā gabaliņā. Tieši ar šādu ideju tika radīts jauna koncepta sushi restorāns sushiclub.lv. Plašajā sushi piedāvājumā bija grūti atrast sushi restorānu, kurā tiktu domāts par kvalitāti, nevis kvantitāti. Mēs izmantojam svaigus un garšīgus produktus, kas ir mūsu unikālo garšu pamats. Katru dienu mēs strādājam, lai radītu vienus no gardākajiem sushi Rīgas rajonā un vēlamies, lai mūsu sushi kļūtu par lielisku maltīti jūsu svinībām, romantiskiem vakariem divatā vai īpašām pusdienām darba dienā. Liekot uzsvaru uz kvalitāti, vēlamies, lai mūsu klienti saņemtu izcilus sushi, ātru piegādi Rīgā un Rīgas rajonā un klientiem lojālu, patīkamu apkalpošanu. Ēdiena lieliskā kvalitāte un sastāvdaļas veido izsmalcinātu garšas buķeti, kas liek ikvienam atkal un atkal atgriezties. Katrs pasūtījums tiek svaigi pagatavots uz vietas, klientu acu priekšā, jo mēs lepojamies ar saviem sushi pavāriem, kuri ir ar 10 un vairāk gadu pieredzi. Rūpējamies, lai jūs, mūsu klienti, apmeklējot mūsu sushi restorānu Mārupē, lieliski pavadītu savu laiku ar ģimenēm, draugiem vai savām otrajām pusītēm. Gaidīsim jūs sushiclub.lv restorānā Mārupē un baudīsim dzīvi ar gardajiem sushi.